Katru dienu Ukraiņi ir spiesti pamest savu valsti. Es pati esmu no Ukrainas un zinu, cik grūti ir pamest savas mājas un pārdzīvot karu. Finansiālā palīdzība nav tik svarīga kā psiholoģiskā, tāpēc Latvijā ir atvērts uzticības tālrunis Ukraiņu atbalstam. Mēs esam izveidojuši tieši psiholoģiskās palīdzības tālruni, jo kādā brīdī ir ļoti svarīgi, lai tevi uzklausa. Pēc statistikas datiem tikai katrs trešais cilvēks spēj patstāvīgi tikt galā ar pēckara psihotraumām. Ja laikā nesniedz psihologu palīdzību, tad kara sekas var būt jūtamas gadu desmitiem. Ar kādām problēmām pašlaik saskaras valsts pametušie ukraiņi, zina stāstīt psiholoģa Olga Prisekina. Viņa ir viena no tām, kura atbild uz uzticības tāruņa telefonzvaniem. Cilvēkiem pēc tā visa var būt depresija, viņiem var būt arī tieksme uz pašnāvību, pastiprināta trauksme. Tāpēc ir ļoti svarīgi šobrīd sniegt psiholoģisko palīdzību, lai cilvēki var normāli dzīvot. Es pati esmu no Ukrainas un mani vajā izdzīvošanas sindroms. Kā man tikt galā ar to? Vainas sajūta, šobrīd tas ir normāli, bet tu neesi vainīga, ka notiek karš. Mēs neesam vainīgi pie tā, kas notiek. Ar to nevajag cīnīties. Tās ir jāizdzīvo. Vajag dot vaļu savām jūtām. Tāpēc, ja gribam raudāt raudam, ja gribam smieties, smējamies, tikai neaizturiet savas emocijas. Pēc pašas pieredzes varu teikt tā, ja vēlies palīdzēt sev, palīdz citiem, un kā es tagad zinu, pateicoties Olgai, no savām jūtām nevajag baidīties. Un kā ar psihotraumām tie galā tie, kuri nepamet Ukraiņu, RTV stāsta Katja. Viņa divas nedēļas dzīvoja Kijevā, kur nemitīgi notiek apšaudes, nakšņoja bumbu patvertnēs. Viņa redzēja, kā dzimtajā pilsētā sabrūk mājas. Katja pastāvīgi izjūt spēcīgas bailes un nemieru, tāpēc viņa izlēma meklēt psihologa palīdzību. Jā, un tas man ļoti palīdzēja. Īpaši, kad es evakuējos no Kijivas uz Lvivu, man bija bailes. Es grasījos izkāpt no autobusa un nekur nebraukt, tāpēc, ka mani radinieki palika pilsētā, kur notiek apšaudes. Tajā brīdī es rakstīju psihologam, lai viņš palīdz man samierināties ar sevi, samierināties ar emocijām. Tu saproti, ka kopā ar tevi ir cilvēki. Viņi visi ir vienā situācijā. Kāds nevēlas izplatīt savu negatīvismu bailes un nevēlas dalīties ar citiem. Psihologs zina, kā ar to strādāt un kā to pārdzīvot. Vai Ukrainā ir pietiekami daudz brīvprātīgo psiholoģisko atbalsta centru? Atrast psihologu, tā nav problēma šobrīd. Var atrast vismaz vienu psihologu paziņu. Viņam ir tieši tāds saraksts. Ir ļoti daudz psihologu, ar kuriem var sazināties bez maksas. Ceru, ka cilvēki nebaidīsies runāt par savām jūtām, problēmām un pārdzīvojumiem. Atbalsts kara laikā pašlaik ir ļoti svarīgs. Ar jums kopā bija Kristīna Losja, žurnāliste no Ukrainas, kura pagaidām strādā Latvijā. Slava Ukrainai!